Mēs jums apsveicam ar lieliem svētkiem. Un šodien šeit pie jums ir ieradušies divi cilvēki no vienas grupas ar nosaukumu Credo. Kāpēc divi? Tāpēc, kad pārējie nebija tik labi, tad mēs mums iet tādas sacensības, kurš ir labākais, tas brauc uz ārzemēm. Un tagad mēs izcīnījām pirmo vietu ar Arturu, un tātad mēs esam šeit uz vietas. Un es domāju, ka mēs paspēlēsim tādas iesmiņas, kas ir labi pazīstams, bet vakarā dosim vaļā tā par indijām, gan jaunās, gan vecās. Tātad, lai jums viss labi izdodas un labi padziedāt kopā arī ar mums. Yeah.
es tev teicu, neaizmirsti, kur tava jaka. Tu jā, kaut ko tur viņa savāks. Jā. Kad tu man to teici? Kad tad, kad atnāc pie tauc. Ai, kas te notiek? Sa benzīnu, lai var tev atcerēties pēc tam tā normāli, kad vēl vārdu. Vēl viens vārdu. Pāri, ok. Tu skat tā jāslēpi sarkanēt mūs tā jau nebija. Viņš grib atrāpīt? Tas tornis nav augsts, bet viņš vienkārši atrodas. Braucam uz jūru. Pakaļ. Kvaznīcas tornis. Vai kā tam apkārt viņa iedājas? Laura, kā iet? Laura! Laura Zaķis! Kukū! Tiek atidrāvi augšā no rodas. Varētu augstā vannā? Jā, kāpēc ne? Augstā.